Jā, cienījamie radioklausītāji, un šajā reizē es vēlos sacīt cienījamie skatītāji, jo mēs pirmo reizi šajā raidījumā pēc 7 dienām esam televīzijas studijā, un līdz ar to mūs var redzēt, un ne tikai mūsu vienu. Rīgas evaņģeliski kristīgā vasaras svētku draudze Ģedzemāne. Es nezinu, daudzi noteikti zina, daudziem varbūt tas pat būs kā tāds atklājums. Īpaši, kad esmu kādreiz jautājis, kur atrodas draudze Ģedzemāne, tad nezinu. Un tad, kad es saku, Skanstas ielā, kur tad tur ir draudze? Jā, tur ir skaista ēka. Jā, Rīgas evaņģeliskā kristīgā vasaras svētku draudze Ģedzemāne. Un mūsu vidū ir mācītājs Georgs Šumers, mans mīļš brālis. Un Vita arī sveicina jūs. Paldies, ka jūs esat šeit un palīdzēsiet mums saprasties valodas jomā. Garīgi mēs esam vienā garā ar brāli. Georg, jūs esat dzimis Ukrainā. Да, я родився на Україні, Западній Україні, Волинська область. Моє все родство, моя мама 93 роки ще жива, і все родство моє живе на Україні. Ja es piedzimu Ukraina, Volinas apgabala, un mama un visi radinieki vēl dzīvo Ukraina. Mama ir 93 gadi, un viņa arī ir vēl dzīvā. Jā, un dzīvo Ukraina. Un šajā kara laikā jūs noteikti esat bijis. В это военное время вы были в Украине? Да, я був не один раз в воєнне время на Україні, тому що я возив туди допомогу і посещав своїх родних і возив допомогу. Jā, kara laikā es biju daudz reizes Ukrainā, un es vedu humanu palīdzību Ukrainā, un, protams, kā apciemu radiniekus arī. Kā jūs kļuvāt kā mācītājs? Kurā gadā? В якому году вы стали пастором церкви? Наша церква, не дуже мало людей, яким ми організувались, і в 93-му році ми офіційно зареєстрували церкву. No ļoti maz cilvēkiem mēs apvienojamies kopā, un 93. gada mēs reģistrējām mūsu baznīcu, un, protams, ka viņš bija ievēlēts kā mācītājs. Šeit Latvijā? Šeit Latvijā, jā. Cik ilgi jūs esat Latvijā? Як довго ви знаходитесь в Латвії? В 83-му році мене пригласили по роботі в Латвію. Я до того не був в Латвії, але по роботі я приїхав. І все тут так устроялось, що я не міг оставити Латвію і уїхати назад на Україну. З 83-го я вже тут. 83. gada man uzaicināja uz Latviju pastrādāt. Un tā sanāca, ka es gribēju aizbraukt prom, bet viss šeit bija tā, ka es nevarēju aizbraukt, nevarēju atstāt darbu, un esmu Latvijā no 83. gadā. Lai turpmāk vieglāk būtu saprast, jūs runājat tagad ukrainiski. Es mazliet kaut ko saprotu, bet ne visu. Ir līdzīgi vārdi, jā. Ir līdzīgi vārdi. Ņemot vērā, ka auditorija tomēr vairāk saprot krievu valodā, es ar jūsu atļauju lūgtu, ka Georgi, jūs runāt krievu valodā, un, protams, Vita tulkojat latviešu valodā. Вы будете говорить по-русски, так как аудитория более соображает по-русски. Jūs bijāt Latvijā, dzīvojāt Latvijā, un kurā gadā jūs nodibinājāt draudzi? Вы жили в Латвии, были в Латвии. В каком году вы организовали церковь? Значить, це був 92-й рік. 92-й рік. З 5 чоловік, 3 стареньких сестри і 2 брата, які ми почали молитися і просити Бога. І Бог благословив, і ми орендували, нам виділено було здання в травматологічному інституті.
И 4 года мы там проводили служение. Nu, 93. gada no 3 veciem sievietēm un 2 vīrietiem mēs nodibinājām draudzi. Un pēc tam bija jautājums, kur taisīt dievkalpojumu, un ierējām zāli traumatoloģiskajā institūtā. Jā, Georgi, ja drīkst, ja jūs piekrītat, tad По-русски можете говорить. runājiet droši pa krieviski, lai auditorija vairāk saprast. Paldies jums. Jūs īrējāt traumatoloģijas institūtā. Вы арендовали в травматологическом институте? Значит, когда мы обратились к руководству института, нам выставлено было условие. Kad mēs griežamies pie institūta vadības, mums bija noteikums. Если больные смогут посещать беспрепятственно ваши служения и медперсонал, зал будет дан безвозмездно. Ja slimie cilvēki, kuri ārstēs institūta un darbinieki varēs nākt pie jums uz dievkalpojumu bez nekādiem noteikumiem, tad jūs, protams, varat tur atrasties bez maksas. Jā. Там присутствовал, в тот момент там присутствовал замминистра здравоохранения, директор института и один из профессоров при этом разговоре. Tajā laikā, tajā sarunā 93. gadu bija veselības ministrs, viņa vietnieks, института директорс, он viņa vietnieks arī, protams. Мы их попросили разрешения. Mēs viņam lūdzam atļauju. Праздники Пасха, Троица и Рождество. Lieldienas, vasaras svētkus un Ziemassvētkus. И посетить по палатам больных, медперсонал, поздравить. И тогда была возможность нам сделать подарки. Lai šeit svētkus mēs varētu atnākt uz palātam un apsveikt cilvēkus slimus, kuri tur ārstējas. Un arī dāvanas dot. Jā, ar dāvanām apciemot. И к удивлению нашему было очень много желающих прийти людей на костылях, на колясках, потому что они все там в основном ломаные. Чтобы мы за них помолились. Un pēc mūsu apciemošanas bija ļoti daudz cilvēku, kuri gribēja atnākt uz mūsu dievkalpojumu, lai mēs lūdzam Dievu par viņas veselību. Tie cilvēki bija invalīdi un slimie ar ratiņkresliem. Ar invalīdu ratiņkresliem. Мы попросили в то время занести в палаты, сколько коек есть, столько Евангелий. Un mēs lūdzām, lai palāta, cik ir gultas, tik evaņģēlus ienest tajā palātā. И это было разрешено. Un mums atļauja to izdarīt. И когда мы молились за этих людей, Бог помогал, и врачи или руководство института написали статью, что когда эти христиане появились на территории госпиталя, пошло успешное лечение. Это начало нашей церкви. Un, kad mēs lūdzam par tiem slimiem cilvēkiem, un Dievs mums palīdzēja, un viņi ārstējas, bija avīze, bija laikraksts, par to, ka tajā laikā, kad tie cilvēki atnāca uz baznīcu, uz institūtu, tad sanāca, ka veselība cilvēkiem palika labākā un ārstējas labāk. Slavu Dievam, slavu Dievam. Es zinu, ka draudz Ģerzemāne šo daudzo gadu laikā ir palīdzējuši trūcīgiem iedzīvotājiem. Gan Latvijā, gan arī Ukrainā. Un interesanti ir, vai šis skaits, kam ir vajadzīga palīdzība, samazinās, jeb viņš palielinās. Этот количество народа увеличилось или уменьшилось, кому нужна помощь? От самого начала наше желание было делать благотворительность во имя Бога. No paša sākuma mums bija vēlēšanas taisīt labdarību Dieva slāvam. И мы начали его там, в этих палатах. Un mēs sākam vēl to no Травматологического института палатам. Когда оно распространялось, мы на сегодняшний день и в то время очень много помогаем людям. Uz doto brīdi un tajā laikā mēs ļoti daudz palīdzam cilvēkiem. Чтобы поддержать нуждающихся. Lai atbalstītu trūcīgus un daudzbērnu ģimenes. И через нашу церковь идет очень много
разной помощи. Un caur mūsu baznīcu iet ļoti daudz labdarības palīdzības. И мы имеем помещение на сегодняшний день, Un baznīca ir telpas, где мы можем принимать, кто нам его дает, kuru mēs varam saņemt to labdarību, и сами salikt участвуем, un paši. кормим людей. Jā, un mēs paši taisam galdus cilvēkiem, lai pabarot pēc katra dievkalpojuma. Mums ir Когда galds. настала эта беда на Украине, Un kad sākas karš Ukraina, и через нашу церковь отправлено более как 100 тонн помощи. no caur mūsu draudzes atsūtīts vairāk nekā 100 tonnas palīdzības. Я сам за рулем большой машины. Un viņš pats aiztura lielas mašīnas, fūras, По 20 с лишним тонн вез сам за рулем туда. pats veda uz Ukrainu to palīdzību. Я возил в те точки, где было дальше уже невозможно ехать. Veda palīdzību līdz tam punktam, kuru vairāk nevar iebraukt. Tur jau karš. И этим беженцам, которые Мариуполя и так далее, были без ничего. Un tiem bēgļiem no Mariupoļa, kuriem nebija nekas, Ни одежды, ни питания. nebija ne ēdiena, ne apģērbi. В одной машине у меня было новой одежды и новой обуви. Viena mašīna man bija ļoti daudz jauna apģērba un jauna apavus. Более как на 150 тысяч евро. Vairāk nekā uz 150 000 eiro. И мы отвезли туда этим людям. Un mēs visu aizvedam uz turien tiem cilvēkiem. Раздавали, одевали и так далее. Izdalījām to cilvēkiem, lai viņi varētu А apģērbties. здесь по сегодняшний день делаем все, потому что как бы благополучие Латвии не увеличивалось, Uz doto brīdi, kā Latvija ir labāk, bet tomēr нуждающиеся были, есть и будут. cilvēkiem, kuri vajag palīdzību, trūcīgie ir un būs. Jā, bija un būs. Bija, ir un būs. Bet par to saka Dievvārds. Jā, Dievvārds об этом говорит Слово Божье. saka, ka Бог faktiski говорит, что фактически nabagie ir бедные, bagāto svētība. они есть как благословение Бога. Да. Un tā ir žēlastība, ka varam dot. И это была помощь, которую мы можем дать. Tagad vēlos jūs redzēt šo Tagad Fotogrāfija. хочу показать эти фотографии, un noteikti jūsu emocijas ваши эмоции. pārņem, un jūs visu zinat to, Ja вы все kas, знаете. kas tas ir, kur tas ir, vai tas ir dziļā Ukrainas nomalē, vai tas ir dziļā Latvijas В глубинке nomalē. Украины или в глубинке Латвии. Pastāstiet, kas tas ir pa Расскажите, lauku? что это за площадь? Что это за яма? И в 1994 году 1994. gada, мы, имея возможность проводить служение в травматологическом институте, kad mēs varējām taisīt dievkalpojumu traumatoloģiskajā institūtā, Бог положил на сердце построить дом молитвы. mums bija vēlēšana un Dievs dot uz sirdi tādu vēlēšanu, lai uzcelt dievnāmu. Так как многие конфессии имеют дома молитвы, Tā kā dažiem konfesijiem ir jau dievnāmi, mums nebija. у нас его не было. Jā, mums nebija. И мы обратились к руководству города Un mēs lūdzam pilsētas vadību, о выделении земли. lai mums izdot kaut kādu zemes gabalu. Конечно, мы, где вы видите сейчас, это самый центр города. Tagad tas ir paša centra, Bet Riga. tad arī viņš bija centrā. Да, это бывшие огороды, Tad tajā laikā tas bija dārziņi это было бывшее болото, un purvs. но мы просили в других местах. Mēs lūdzam citas vietas. Но нам отказали в нескольких местах Mums neiedeva citas vietas и сказали или здесь, или нигде. un pateica, vai šeit, vai nekur neiedosim. Lai saprastu precīzi, jūs vēlējāties nodibināt draudzi Rīgā. Jā, mēs Jūs griežaties Rīgas domē Вы un обращались в jautājāt Рижскую думу и zemes просили gabalu, кусок kur, земли. vienalga, kurā vietā Все равно jums где. nebija stingri У noteikts. вас не было Es gribu конкретного? noteikt ķengaragā, jeb Хочу noteikti в Кирхараксе Purcēmā. или в Пурцемсе. Нет, у нас были конкретные места, которые мы хотели и просили. Jā, mums bija konkrētas vietas, kuras Но mēs lūdzam. нам было сказано, что оно запланировано уже городом для города. Bet pilsētas vadība pateica, ka tas jau ir plānos, ka arhitектūra А pilsēta. так как здесь оно огороды и болото, Un tā kā
šeit ir dārziņi un purvs. Они нам сказали здесь или nigде. Un viņi pateica šeit vai nekur. Šeit jau es redzu, tas jau vairs nav purvs, tas ir ezers. Ну, это, він бачить, що це уже озеро, а не Озеро. болото. Значит, чтобы его построить, нам надо было в этом месте выкопать котлован 9000 кубов чернозема. Lai šeit uzceltu dievnamu, mums bija jāizrauka katlavānu 9000 melnzemes. И засыпать этот котлован 10 000 кубов песка до первой прослойки, которая была на дне реки. Un mēs uz turieni ielikam 10 000 kubometru smilti. Jūs minējāt upe. Tātad tur iet kāda upe Упомянули pa речку, pazemi. там какая-то река внизу идет. Да, там бывшее раньше было там болото и бывшее русло речки. Kādreiz tur bija upe. Они далеко от этого была тюрьма. Netālu no šeit vēl bija cietums. Un, mīļie radioklausītāji un skatītāji, gribu atgādināt, it īpaši rīzniekiem. Mēs šobrīd šos kadrus redzam, un mēs runājam par Skanstes ielu, kura, jūs zināt, ir apbūvēta milzīgām ēkām, bankas un uzņēmumi. Skanstes iela 1993. gads. Что мы напоминаем, что сейчас это Сканстес на улице Сканстес в 1993 году. Здесь Komentējiet, kas šī ir. прокомментируйте, что это есть. Когда мы его уже начали строить, у нас был проект, чтобы нам сделать очень большой фундамент под это здание. Mums bija projekts ar ļoti lielu fundamentu zem tās eks. Когда окончился Советский Союз, Un kad beidzies padomju laiks, и многие объекты остановились в un строительстве, daudzi objekti bija pabeigti, un нам отдавали эти материалы бесплатно. to vajadzēja nojaukt, un materiālus atdeva bez maksas. А так как я сам строитель, Un tā kā es pats esmu celtnieks, имею документ, то есть инженер-строителем, viņam ir apliecība inženieru celtnieks. я сам проектировал это здание. Viņš pats projektēja to dievnamas И мы eku. разбирали вот такие здания. Это на заводе бывшем ВЭФ. Un bijušā rūpniecības VF, viņi izjauca visu šo materiālu. Respektīvi, jūs braucāt, un tie ir jūsu cilvēki, kas vienkārši ārā to, ko padomu laikos uzbūvēja, lai vestu uz Skanstes ielu un būvētu baznīcu. Jā, pareizi. Значит, это недостроенные были здания, и они их решили сносить, и нам отдавали, забирайте материал. VF rūpniecības nepabeigti celtniecības bija, jā, celtnes, un to atļauja izjaukt un paņemt materiālu. Un tā jūs ar lielo, pat nezinu, kā to sauc mašīnu, vedāt to visu uz Skanstes И вы на этой ielu. великой машине везли все на Сканстес ielu. Да, и я сам стою на этой Viņš машине. pats tur stāv uz mašīnas pa vidu. Bet vēl es vēlos atgriezties pie šiem Я хочу kadriem. обратно вернуться к этим кадрам. Te mēs redzam, ka, kā varētu teikt, konstrukcija, ēkas konstrukcija, kuru jūs ārdījāt, demontējāt, pareizāk sakot. VF. Мы видим конструкцию, которую вы To демонтировали tagad с jūs ВФ. guldat iekšā, И lai вы сейчас их ko? ложите вниз для чего? Делали очень сильный фундамент, чтобы это здание могло стоять, потому что нам предложили на сваях его строить, но было нереально, очень дорого. С этих конструкций мы сделали основу, и когда сделали основу, только начали строить. Tas taisam fundamentu pamatne ekai, jo uz balciem nevarēja uzcelt to lielu eku, un taisam fundamentu, pamatīgu fundamentu, un tas viss elementi mēs lai zem ekas būtu. Parasti šādās vietās būvē ēkas, un to ēku būvē uz pāļiem. Uz pāļiem, jā. Milzīgas pāļas zem iekšā. Jūs to nedarījāt,
jūs likāt iekšā faktiski, Kas pilvenis, ka jā, es pat gribētu teikt tā, jūs veidojāt vienu brīnišķīgu platformu. вы сделали одну большую платформу, да. Она выходит за стенки здания намного шире. Yeah. То есть платформа, на которой стоит это здание. Un platforma ir lielāka nekā pati celtne. Nekā pati celtne. Вот. Вот это. И оно между собой очень сильно сварено. Дальше забетонированы эти все швы. И это фундамент почти метр толщины. Fundaments ir 1 metru dziļums, un viņš starp sevi ļoti stipri sametināts un ielikts ar betonu. Vēl. Jā. Un te ir materiāli, ko jūs esat jau saveduši. Да, это материал, который вы привезли. Un šeit jau parādās jau И здесь уже показывается nu, varētu teikt, formas, форма, ka būs dievnams. как будет дом молитвы. Значит, мы уже это здание хотели намного меньше. Īstenībā mēs gribam to celtni ļoti mazāko. Но когда мы обращались, чтобы его утвердить, Un kad mēs griežamies uz būvvaldi, lai apstiprinātu, господин Асарис, это бывший главный архитектор города, galvenais arhitekts pilsētas kungs Asaris и Микельсон, господин Микельсон, Кункс Микельсонис. районный, они сказали, что такое, как вы хотите, маленькое здание в этом районе нельзя строить. Его надо строить, чтобы оно в архитектуру входило города. Kapitāļi. Jā, Kapitāli, un jā. galvenais Rīgas arhitekts neatļaujot celt maziņu nāmu, pateica, ka vajag lielāku nāmu, jo tas būs iekļauts Rīgas pilsētas arhitekta. И это здание по размерах и архитектуре, я предложил архитектуру, а размеры они утвердили. Es piedāvāju variantu arhitektūru, kā izskatās celtne, bet viņi paši apstiprināja izmērus. И оно на сегодняшний день по ихнему разрешению уже стоит. Un pēc viņa atļauja, protams, ka tas uz dotu brīdi jau stāv Dievs nams. Šeit mēs redzam, kā Здесь мы видим, как milzīgais Dieva nams большой top. дом, как он строится. Man jājautā, atvainojos par jautājumu, bet kur jūs ņēmāt tik daudz līdzekļus, lai varētu šādu milzīgu ēku uzbūvēt? Значит, практически это вся работа, которую производили, это были люди Украины, Белоруссии, которые приезжали, Латвии, Эстонии, разных, Германия. Очень много было христиан, которые приезжали и добровольно, безвозмездно, месяцами здесь работали. Tas darbs notiek tā, ka no Baltkrievijas, Ukraina, Krievijas, Vācijas, Igaunijas atbrauc cilvēki un Amerikas un labprātīgi to cēla bez maksas. Viņi strādāja bez maksas uz dievnama celtniecību. Мы только их кормили и принимали. Mēs tikai dodam viņam ēdienu, barojam viņus un pieņemam, kuru gulēt. А эти все материалы, которые нужно было все-таки покупать, это пожертвование и церквей разных стран и людей. Dievnam uzcēla par ziedojumiem no dažādām baznīcām un dažādām valstīm. Jā, tas viss notiek uz ziedojumiem. Вот это, что вы вот сейчас показали, вот паркет, который вот лежит на палетах паркет. Šitais parkets, kurš guļ uz Это мы palētiem, снимали в Германии mēs viņu izjaucam Vācijā, и уложили здесь в зале. un tagad viņš jau ielikts zālē. Atvedam no Vācijas šito materiālu. Завод КНАФ, который в Саурīšах, Knauf rūpniecība, kur ir Sauriešas Latvijā. нам очень много pожертвовал вот этих отделочных материалов. Ļoti daudz ziedoja apdares materiālus, reģipsus, špakteles un visu to. Tas ir no rūpniecības Knauf bezmaksas ziedoja. Tas ir lustras. Ну, это светильники, это уже наше, так сказать,
решение, и мы своими силами такие светильники сами сделали. Tas ir mūsu risinājums, mūsu izdomas, ka mēs pati viņu uztaisījām. Viņa būs uz... Mazu iestarpinājumu. Es esmu bijis šajā baznīcā un draudzē, un Georgs ir brīnišķīgi parādījis visu. Tad, kad es ieraudzīju sākotnēji šo te lustru, kā jūs paši lokat visu un paši darat, es biju pārsteigts. Ну, это уже Бог дает мудрости, как его все строить, как все делать. Потому что мы видели руку Божью, которая благословляла. Вот эти все отопления и так далее, мы все делали сами. Tas Dievs dod pratu un sapratu, kā to visu izdarīt un kā patiem to tikt galā. Un šito apkuri mēs paši taisam. Arī cilvēks atbrauca no Ukrainas un visu metināja. Газовые котлы, газовые установки, все делали сами. Visu iestādījām paši. Apbrīnojam. Вот это зал, которым мы кормим людей. Tas ir zāle, kur mēs parasti taisam galdus. Priekš cilvēkiem, пабарot cilvēkus. Šī ir lielā zāle. Здесь мы проводим служение. Jā, tas ir, šeit mēs pavadām dievkalpojumu, viņš vēl nav pabeigts. Balkon еще закрыт. Aiz dzeltena plēve tur būs balkons, viņš vēl ir aizverts. Jā. Es tā mēģinu stādīties priekšā, ka vēl nāks no katra tās griestos tie iegremdējumi, kur ir padziļinājumi. Tur ir paredzēta lampas, tās lustras. Da, jā, pareizi. Un tad, cik grezni tas viss būs. Wow. Как красиво это все будет. Un šobrīd šajā situācijā, На данный момент в этой ситуации. Tagad atminaties pirmo kadru, kur bija šie dārziņi, kur faktiski nebija nekā. Как были огородики, не было ничего. Jums sacīja, kad jūs jautājat zemes gabalu, jums pateica, vai nu šeit, vai nu vispār nekur citur. Jūs piekritāt, labi, mēs tad būvēsim purvā un būvēsim namu. Tagad nams jau ir tuvu pabeigšanai. Сейчас церковь уже близко к завершению. Vēl pirms tam, tad, kad jums iedeva šo zemes gabalu, ar kādiem noteikumiem jums Rīgas doma to piešķīra? Когда вам дали эту землю, с какими условиями Рижская дума вам дала эту землю? В 94 году, извиняюсь, когда мы запросили этот участок под стройку, под строительство церкви, значит, нам было выделено и решением было, и в договоре у нас решение написано, что разрешается проектирование и строительство церкви. И условий больше никаких не было. Нам дали сразу на 10 лет этот договор, через 10 лет мы его продолжали. 94. gada, kad mums iedeva šo zemes gabalu, līguma, kuru mēs parakstījām ar Rīgas domas, nebija nekāda noteikuma, bija tikai atļauja projektēt un celt dievnāmu. Un tas līgums pirmais bija dots uz 10 gadiem. Un pie tam ar noteikumu celt lielu, nevis tādu, kā jūs maziņi gribējāt. С условием строить большую. Да, большое. Un jūs arī маленькое не разрешили. Un tagad arī jūs esat uzbūvējis lielu dievnāmu. Значит, когда мы получили разрешение, мы заключили договор, и мы платили аренду земли и налог на землю. Un kad mēs saņemam to līgumu, mēs maksājam gan zemes nomu, gan īpašuma nodokli. Но это продолжалось 20 лет. Un mēs maksājam zemes nomu un īpašuma nodokli 20 gadus. И когда в протяжении этих 20 лет мы получили статус благотворительности, un kad šajā laikā mēs saņemam sabiedrisku labuma statusu,
мы имели возможность получить от государства скидку 90%. Un mēs saņemam atlaidi 90% uz nekustamo īpašumu. И мы платили только 10% Mēs- от аренды и от налога на землю. Un mēs maksājam vēl tikai 10% no zemes nomas un no īpašuma nodokļa. Но когда поменялось руководство города, Un kad pilsētas vadība ir nomainījušas, нам аренду земли сняли полностью mums pilnīgi Platu. noņēma zemes nomas maksu. и дали на 10 лет безвозмездного пользования. Un mēs 10 gadus lietojam zemi bez atlīdzības. Итак, мы 20 лет платили, Un tā 20 gadus mēs maksājam par а zemes 10, nomas. а 10 лет безвозмездного пользования. Un 10 gadus mums bija bezatlīdzības lietošana. 30 gadus. Jā, Brīnišķīgi. 30 Tā jau ir 31. gads. Теперь 31 год. 31 год. Vai kaut kas mainījies? Что-то изменилось? В этом периоде принимается закон, Šajā periodā ir pieņemts līkums, что аренда выдается на 30 лет. ka zemes nomu var tikai uz 30 gadiem. И они посмотрели, 20 лет мы прошли аренды, Un Rīgas doma ieraudzīja, ka 20 gadus bija zemes noma, 10 лет безвозмездного 10 пользования, gadi bez atlīdzības это lietošana. 30 лет. Kopā tas ir 30 gadi. И когда они увидели это руководство на сегодняшний день города, Uz doto brīdi pilsētas vadība они прислали нам письмо, atsūtīja mums vēstuli, что мы больше продлевать аренду не будем. ka vairāk zemes nomu mēs nepagarināsim. Мы обратились, почему, какая причина. Mēs lūdzam viņam, kāpēc. Вот закон, 30 лет и на том конец. Mums bija atbilde, ka 30 gadi zemes noma un viss. Мы им говорим, 20 лет мы арендовали, Bet mēs viņam teicām, ka 20 gadus 10 mēs лет мы mums безвозмездно bija пользовались. zemes noma par maksu un 10 Нет, gadi bez это одно и maksas. то же самое. Nē, tas ir viens un tas pats. Когда мы такое получили, Kad mēs to saņemam, мы спросили, что нам делать. mēs jautājam, ko mums tagad darīt. Они при встрече в Рижской думе, Rīgas domē satikšana. tajā brīdī. они нам сказали, у вас есть 3 пункта. Viņi mums pateica 3 punktus. Первый. Вы купите эту Jūs землю. varat izpirkt šo zemi. Когда мы спросили, вы купите эту землю, сколько стоит? Kad mēs jautājam par kādu naudu, 1 100 000. 1 100 000. Мы их говорим, мы не можем ее выкупить. Mēs teicām, ka, protams, ka mēs nevaram izpirkt tādu. Потому par tādu что cenu. до этой Рижской думы, которые другие были руководители, Ka līdz šī valdībai bija cita valdība, Rīgas domē. они нам прислали письмо, что мы можем выкупить ее. Viņi mums doda atļauju izpirkt. И мы попросили их, дайте разрешение выкупить на тот период, как мы вас запрашивали в 2000 году. Un mēs viņiem lūdzām 2001. gada, lai izpirkt zemi. Un mēs prasām viņiem, lai viņi dot mums atļauju izpirkt zemi par to cenu, kura bija 2001. gadā. По той цене 2000 года. 2000. 2001. gada, jā. Они нам тогда отказали. Un mums, protams, kā Причину указали, сдайте здание, а потом будете выкупать. Un mums pateica, ka vajag nodot dievnāmu eksploatāciju, un tad jūs varat izpirkt zemi. Kāda summa bija 2000. gadā? 2001. году, какая сумма была? Там было 50 с чем-то тысяч стоимость. 50 ar kapekam tūkstoši lati. Tā bija tajā brīdī. Dēt 100 000. Dēt miljonus. A tagad 1 100 000, jā. Это уже когда часть цены снята. То есть они опустили немного цену. Цена была 1,5 миллиона. Viņi jau pazemināja cenu. Cena bija 1,5 miljona par zemi. Когда мы сказали, что у нас таких денег нет, и мы выкупить не можем, Kad mēs pateicām, ka mums nav tādas naudas un mēs nevaram izpirkt, нам предложено было, передайте все имущество городу, mums piedāvāja atdot visu īpašumu pilsētai, добровольно передайте, labdarīgi, безвозмездно bez передайте. maksas, atdot visu to celtni, kuru mēs uzceļam И Рижская дума Rīgas domai. окончит его до конца, Un viņi paši pabeigs līdz galam, сдадит в nodos эксплуатацию, eksploatācijā, и с вами заключим договор un ar mums noslēgs līgumu на безвозмездное пользование на 10 лет.
uz bezatlīdzības lietošanu uz 10 gadiem. При условии, Ar noteikumu, что вы имеете статус ka благотворительности. mums ir sabiedriska labdarības status. Если у вас этот статус будет, Ja status būs, мы безвозмездно вам tad дадим. mēs bezatlīdzības jums iedosim lietot šito. Мы им namu. говорим, мы за свои деньги строим, Mēs viņiem teicam, ka mēs pa savu naudu ceļam, мы сами все делаем. paši visu to darām. Вы пишете, что это растраты, если вы дадите нам, Jūs rakstat, ka tas ir Izdevumi. izdevumi, ka jūs to iedosiet. а получается, вы за свои деньги окончите, Un sanāca, ka jūs pa saviem līdzekļiem pabeigsiet, и нам безвозмездно дадите. un mums bezatlīdzības iedosiet. Как понять Kā это? tu saprast? И одно единственное, что мы понимаем, Un vienu pašu, ko mēs sapratām, если мы потеряем этот статус ja mēs zaudēsim sabiedriska labuma status, и передадим им все имение, то un есть им- īpašumu visu nodosim Rīgas мы завтра domai, останемся без молитвенного дома. rītdien mēs būsim bez dievnama. Es to gribēju jautāt, kāda garantija, ka jums vispār izīrēs to uz nākošiem 10 Какие gadiem? гарантии, что именно вам это дадут после того? Никаких. Nekādas garantijas. Никаких. O, es zinu, ka jūs esat arī saņēmis no Rīgas domes brīdinājumu, Я знаю, что вы получили предупреждение от Рижской думы. ka līdz 31. 31. augustam Да. Мы не один раз обращались к ним с просьбой, Mēs jau daudzreiz griežamies pie viņiem ar lūgumu, что все-таки на мирном, на договорной ситуации договориться и продлить договор. lai mierīgi sarunātu un pagarinātu to līgumu. Но каждый раз был отказ. Nu, katru reizi mums atce. И последнее письмо, которое оно лежит передо мной, Un pēdējo vēstuli, kuras mēs saņemam no Rīgas domes, они дают даже такой ответ, viņi dod tādu atbildi. что мы даже и не рассматривали вашу просьбу. Pēdējā vēstulē rakstīts, ka mēs neizskatījās. neizskatījām to vēstuli, iesniegums tiek atstāts bez izskatīšanas. Они даже не выносили то есть Ну, на Думу. Nebija tas jautājums uz Rīgas domes sēdes. Они так и написали, мы даже и не рассматривали. Viņi tā uzrakstīja, ka И mēs мы вам neizskatījām. даем условия Un mēs dodam jums notiekumus, jā. добровольно, безвозмездно передать здание городу. Labprātīgi nodot Rīgas pilsētas Rīgas pilsētas pašvaldībai to celtni, to māju. До 31 Līdz 31. augustam. вот этого месяца. Tas ir faktiski līdz rītdienai. Līdz rītdienai, да. Да. Фактически это до завтра. Да. Да. Мы отправили им письмо, Mēs nosūtījām viņiem vēstuli, в котором указано, kura rakstījām, что я, как пастырь церкви, ka Georgis kā draudzes mācītājs без решения bez baznīcas, прихода, bez dievnām, nu, bez cilvēku atļaujas, без решения людей, я не имею права подписать такие документы. ka viņš nevar to parakstīt bez baznīcas, bez tiem cilvēkiem. Viņš nevar parakstīt to atļauju atdot dievnāmu Rīgas domai. И в одно из воскресенья Viena svētdiena я объявлял это все в церкви es visu to pateicu baznīcā uz dievkalpojumu и задал вопрос, согласны ли вы un jautāju cilvēkiem, vai viņi это piekrīt, имение передать городу. vai viņi piekrīt atdot dievnāmu pilsētai. И люди мне не дали такого разрешения. Protams, ka cilvēki to neatļauj. Они сказали, мы не согласны, Viņi pateica, ka mēs мы nepiekrītam. построили за свои средства и своими руками, Mēs par saviem līdzekļiem un ar savam rokam to ceļam. и Būvējam. безвозмездно отдать городу Он для того, как они говорят, для молодежи, для профилактического, так сказать, лечения, это совершенно Un, Не protams, ka подходит. cilvēki nepiekrīt atdot dievnāmu pilsētai, tā ka pilsētai ir doma tur uztaisīt jauniešu centru. Mīļie radioklausītāji un skatītāji, es īpaši pievēršu uzmanību. Dārgie слушатели, Jūs redzat šos te kadrus. вы видите эти кадры. Man ir jautājums, У меня вопрос. vai tas ir godīgi? Это честно?
pateikt tikai vienīgi un šajā vietā. Сказать только сейчас и в этом месте. Tur, kur ir purvs, Там, где болото, tur, kur ir ūdens, там, где вода, tur, kur nav faktiski nekā. там, где фактически нету ничего. Dot iespēju būvēt baznīcu droši, Дать возможность строить церковь. un jums ir tai baznīcai jābūt lielai. И вашей церкви надо быть большой. Man patīk, ka pasaules cilvēki saka, kādiem mums Dievu bērniem ir jābūt. Mums ir jādomā vareni. Мне нравится, как люди, мировые люди говорят, что каким нам надо быть детьми Божьими. Pasaules cilvēki saka, Dievu bērnam būvē lielu baznīcu, nevis tādu mazu Они būdību. сказали, что строить большую дом молитвы, а не маленький. Un jūs tagad uzbūvējat. И вы сейчас построили. Protams, šī vieta ir kļuvusi ļoti zemes gabals dārgs. Конечно, этот кусок земли стал очень дорогой. Paskatieties, И посмотрите, sākotnēji вначале dod par velti, дают lūdzu, бесплатно, пожалуйста, 20 gadus 20 лет, būvējiet. стройте. Kā jūs tur to dīķi aiztaisīsiet ciet, tas mums Как вы это neinteresē. болото закроете? Kā как jūs это tur, будет kā tas nams turēsies, vai tam būs стоять, peldēs, vai ko, tas плавать mums или- Нас neinteresē, это не интересует. bet būvējiet. Ну, стройте. Jūs godprātīgi 20 gadus maksājat И вы честно Аренду. 20 лет платили nomu, аренду. pēc tam likumīgi jūs saņēmāt Потом vēl 10 gadus. законно вы Jums получаете tiek еще на 10 atlaist лет šī nomas maksa. скидку на эту аренду. Un tagad И сейчас- pasaka, ziniet, jūs paši ejat ārā no И šīs. сейчас говорят, вы знаете, уходите сами отсюда. Vienkārši bezskaunība. Да. Это, ну, Tā ir это vienkārši бессовестно. bezskaunība. Это, сейчас, это вообще бессовестно. Tas, mīļie, man patīk šī Мне fotografija. нравится эта фотография. Man patīk šī Amin. fotografija. Aleluja. Аллилуйя. Да. Pār šo namu ir За этот varavīksne. Значит, над этим домом Это- радуга. Это сделала рука Бога. Un to visu, faktiski to namu, ir Visi- būvējis tas kungs. И этот Ar jūsu дом rokām. Строил Господь с вашими руками. Аминь. Ar kādām tiesībām? Var tā vienkārši pateikt, ejiet ārā. Un tagad mēs būsim īpašnieki un jums īrēsim. И на каком основании мы можем сказать, идите пром, и мы будем хозяевам, а вам будем арендовать? Поменялось время. Ну, mainījies laiks. И некоторым не нравится церковь. Un dažiem cilvēkiem nepatīk baznīcas. Даже из руководителей. No Rīgas pilsētas vadības. Но мы надеемся на Бога. Bet mums ir cerība uz Dievu, Что церковь будет стоять. ka Dievs nam stāvēs. Так написано в Библии. Tā ir rakstīts Bībelē, Что церковь, она не будет разрушена. ka baznīca Dievnams nebūs izjaukts. Šajā brīdī es redzu, pulkstenī jau ir pāri raidlaikam, bet es vēlos, ka mēs noslēdzam Я хочу закончить ar lūkšanu. с молитвой. Un nākam Dievu priekšā un lūdzam par šo situāciju. И будем просить Бога об этой ситуации, Jo cilvēcīgi потому что человечески. iet tiesā, es domāju, ka Georgi, jūs negribat. Потому что фактически вы идти в суд не хотите. Es personīgi arī neietu И он tiesā. бы тоже персонально бы не пошел в суд. Vēl kaut kādā veidā Еще в каком-то варианте. es neredzu tur iespēju. Я не вижу другого варианта. Šeit ir tikai pilnīga paļāvība uz to varano Dievu, kas šo varavīksni И здесь только одна pārnesis pāri. единственная надежда на Господа, который положил эту радугу над домом молитвы. И я хочу попросить пастырей, Un es gribu palūgt mācītājus, те, которые слушают, видят, tas, kuri tagad dzird un klausās, и христиан, un kristiešus, пусть они объявят в церквях молитву, lai viņi savas baznīcas uztaisa lūgšanu, чтобы Господь вступился сам lai Dievs pats izrisina šī и дал situāciju. разумение руководителям города. Un dot prātu Rīgas valdībai,
Это не бизнес-центр. Tas nav biznesa centrs. Это воспитание христианского духа людей. Tas ir audzēšanas cilvēkus kristiešu ticības garā. И мы стоим за ценности семьи, христиан, детей. Un mēs stāvam par kristiešu vērtībām, ģimenes vērtībām, bērnu vērtībām. Пусть Бог благословит Lai всех. Dievs svētīt visu. Vēl jau vairāk. Еще Jūs, больше. kā Вы как mācītājs, пастырь, kurš esat dzimis который Ukrainā, родился в Украине. šobrīd Ukraina iet tik ļoti smagam periodam, Украина cauri сейчас идет по такому тяжелому kādām периоду. ciešanām. Да. По таким. Caur jūsu draugu Через вашу церковь maksimāli tiek sūtīta palīdzība uz Ukrainu. максимально отправлена на помощь Ko Украине. dara arī Latvija? Что делает тоже и Латвия. Un Аминь. tāpat laikā, varētu teikt, es gribētu sacīt tā, Ukrainas mācītājiem ņem Latvijā baznīcu nost. И сейчас хочу сказать, что украинского пастыря отбирают церковь Да. в Латвии. Mēs palīdzam Ukrainai, Мы помогаем Украине, Да. sūtam visu, ko. отправляем все, что Un можно. mācītājs, kurš ir no И Ukrainas, пастырь, который с Украины, kurš ir uzbūvējis fantastisku, brīnišķīgu ēku, построил фантастическое Урва. здание в болоте, kur valdībai Rīgas domai tā teritorija nebija vajadzīga. и на тот момент, которым Рижской думе эта территория не была нужна. Tagad tiek pateikts, ej ārā. А сейчас говорят, иди пром. Tu neesi mums vairs vajadzīgs. Ты нам больше здесь не нужен. Dievs iestāsies. Господь вступится. Dievs redz patiesību. Господь видит правду. Мы на сегодняшний день принимаем украинцев. Mēs uz doto brīdi pieņemam У нас Ukraiņus. постоянно Visu Украина laiku приезжает, потому что вся Украина меня знает. Visu laiku ir cilvēki no Ukrainas, viņi atbrauc pie И mums. первые, которые приезжали сюда, Un pirmie bēgļi no Ukrainas. мы одних украинцев каждое воскресенье более как 100 человек кормили. Kad sākas karš, mēs katru svētdienu barojam vairāk nekā 100 cilvēkus no Ukrainas. И сегодня мы продолжаем это делать. Un tagad mēs arī turpinam to darīt. Принимать христиан Украины. Pieņemt Принимать людей Украины. cilvēkus no Ukrainas. O, raidījums pēc 7 dienām. O, tas ir interesanti, ka pirms 7 dienām es nezināju šo te. Это интересно, что я 7 Sarežģīto дней до этого не знала эту situāciju. ситуацию. Bet cik ļoti tas ātri mainās. Ну, как быстро это все Bet меняется. Dievs nemainās. Но Господь не меняется. Mīļie radioklausītāji, skatītāji, Dārgie радиослушатели, šeit mēs vienojamies tikai lūkšanā. мы здесь tas договариваемся kungs только о молитве, iestājās. чтобы Господь Lai вступился, notiek tā kunga prāts. чтобы и пришло его решение. Un, Georgi, es jums vēlu izturību, И я вам желаю выдержки, kā Dievu Спасибо. vīram. Спасибо. как Господнему Спасибо. мужу Божьему. Мы очень благодарны Mēs ļoti pateicīgi за эту передачу, par šito raidījumu, за ваше участие par jūsu piedalīšanos в этом нашем сложном деле. šitā mūsu grūtajā jautājumā. Но Христос нам сказал так. Nu, Dievs mums Jēzus Kristus mums pateica tā: Просите, и дано будет вам. lūdziet, un jums būs dots. Мы молим Бога, Mēs lūdzam Dievu, а просим Рижскую думу, bet lūdzam Rīgas domu, чтобы они отозвались положительно. lai viņi atsaucas pareizi, pozitīvi. Lūksim Dievu šajā brīdī. Dievs, mīļais, mēs nākam pie Tevis. Mēs Tev pateicamies, Kungs, mēs pateicamies par Tavu svētību, Tavu žēlastību, par to, ko Tu dari, Kungs. Mēs Tev pateicamies. Un arī šo situāciju mēs uzticam Tev. O, Tēvs, Tu esi tas, kas esi radījis varavīksni, kas Tu esi devis kā zīmi to. Un, Kungs, Tava žēlastība, lai ir pār šo namu, Tavu žēlastību, lai ir pār draudzi, Tavu žēlastību un Tavs risinājums. Mēs gaidām uz Tavu risinājumu. Kungs, mēs pateicamies. Mēs pateicamies par šo zemes gabalu, ko 30 gadus atpakaļ piešķīra Rīgas doma. Kungs, mēs pateicamies par visām tiem atvieglojumiem, ko Rīgas doma ir devusi un ļāvusi. Kungs, un mēs arī pateicamies par tālāko risinājumu, lai šis nams kalpotu Tev par godu un cilvēkiem par svētību. Paldies! Mēs Tev slavējam, mēs Tev pielūdzam, mēs Tev godinām Jēzus Kristus vārdā.
Paldies, Georgi, paldies, Vita, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Un, mīļie radioklausītāji un skatītāji, neņemiet ļaunāk, kad raidījums ielga tik ļoti ilgi. Bet tas kungs ir brīnišķīgs. Mēs paļaujamies uz viņa žēlastību. Mēs skatīsimies. Un tagad, pēc tam, kad esam lūguši, to visu uzticējuši tam kungam. Un tagad skatīsimies, kā tas kungs to visu nokārtos. Jo viņš ir kungs pār visu. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Un, ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies pēc 7 dienām. Visu labu!